aplausi un aplausi. Jūs jau arī to darāt bez budināšanas. Paldies. Ar vārdu sakot, nākošais mūsu programmas numurs ir. Runās rektors mūsu dezalkoholu biedrības Ziemeļ Glāzma, jaunais priekšsēdētājs, šogad beidzis vēstures un filozofijas fakultātes maģistratūru ar izcilību zīmēju. Mums stāstīs par mūsu vēsturi. Lūdzu, Guntis Pāvelis, 5. pakāpē, vecmilgrāvietis. Jums paldies, godāta autori, bet šāds vēsturs ir bīstami nākus priekšā un runāt, bet nu, tomēr man ir tā iespēja to darīt, un es ceru, ka jūs man neapēdīsiet. Tā nav vēl vērta. Tā ir tikai priekšnoskaņa. Es nāku šeit. Dāmas un kungi, mans šīs dienas priekšnosījuma tēmas nosaukums, kā jūs redzat, ir ļoti vispārīgs. Mūsu vēsturi. Kas to var mēģināt attiecināt uz bezalkoholu biedrību Ziemeļ Glāzma vēsturi, cits uz Latvijas vēstures aspektiem, savukārt vēl kāds varbūt aizdomāsies par sabiedrības un tās uzvedību un apstarojošo lielumu vēsturi. Un domājot par šodienas priekšnosījumu, šie trīs aspekti ir tie, kas man kā jaunam vēsturniekam, vecmilgrāvietim, tomēr septiņās pauzēs, nevis piecās, savas tautas un valsts patriotam, kā arī šīs sabiedrības locekļumam, tad šie trīs aspekti man nāca prātā. Un tad šodienas priekšnosījums būs īss pārskats par atturības kustības vēsturi un kustības vēsturisko nozīmi, pieskaroties arī biedrības Ziemeļ Glāzma vēsturē, kura kā biedrība šā gada 15. maijā varēs svinēt 110 gadus kopš savas dibināšanas. 19. gadsimts pasaules vēsturē rīkojās kā laikmets, kad veidojās modernā sabiedrība. Un viena no tās raksturojošajām pazīmēm bija dažāda biedrība rašanās. Un šo biedrību veidošanos ietekmēja ne tikai sociālas un politiskas procesas, bet arī ekonomisko un zemniecisko dzīvi. Pārmaiņas, kur pamatā bija zinātnes un tehnoloģija attīstība, izraisīja pārmaiņas arī cilvēku ikdienas dzīvē. Un 19. gadsimta modernā sabiedrība raksturoja arī attieksmes maiņa pret alkoholu un tā lietošanu. Tāpat tās būtiskas pārmaiņas 19. gadsimta laikā skāra arī Baltijas gubernes, kur, piemēram, Krupiņas un Vidzemes guberņi arī priekšgalā veidojās par reģionu ar spēcīgu industriālu un intelektuālu potenciālu. Nu, to nodrošināja gan pilsētas izaugsme par lielu lielu, par modernu lielpilsētu, gan arī mācību iestāžu Rīgā un tērgotā kvalitāte. Tāpat ir iedzīvotāja mobilitāte, augsts guberņas pamat iedzīvotāja lasīt un rakstīt pratēju skaits, kā arī, kas ir būtiski, augošu lielu uzlabot savus dzīves apstākļus. Nu, tas viss kopumā radīja arī augstni jaunām idejām, idejiskām kustībām, postāk arī organizētai atturības kustībai. Jāuzsver, ka alkohols un dzērīju lietošanai nevienmēr būtiskākais ir šis alkohola lietošanas kā paudzes aspekts. Un alkohola patēriņam varēja būt un ir dažādi cēlumi. Attiecīgai sabiedrībā pastāvēja alkohola lietošanas un darīšanas kā kultūrvēsturiskā pieredze, kā sparažas rilitiskā praksa un arī saimniekošanas veids. Un, piemēram, Latvijas vēsturē mēs zinām, ka latviešu ieražās, māju salas darīšana ir bijis klāt visās svētku reizēs. Mūžu godos, gadskārtās, ir baznīca svētkos un, principā, arī kur ar dārgu saistāmas zināmas dienās. Tāpat, jā, mēs varam turpinot, tad no vienas puses, tad 19. gadsimta pirmajā ceturksnī Ziemeļamerikā un Rietumēropas protestantu zemēs atturības kustība veidojās un bija kā pretreakcija sabiedrībā pastāvošiem priekšstatiem un lomai, kas tiek piešķirta alkohola lietošanai. Tolaik pārmērīga alkohola masēja lietošana, jeb lietošanu vecvaru žūpošana, 18.19. gadsimtā bija kļūsta par ticiet vai ne, par modas lietu visos sabiedrības slāņos. Un pat pastāv viedoklis, ka tik daudz, kā dzēra 18.19. gadsimtā vairs nedzērs nekad. Alkohols tika lietots viedrošanās nolūkos, dzeršana bija izplatīga socializēšanās forma. Un dzērāja dzīvesveids, kāda 19. gadsimta sākumā, piemēram, tiecās uzturēt Rīgas aristokrātija, bija kļuvis par sabiedrības abrības un atdarināšanas cienību paraugu. No otras puses, bez alkohola lietošanas ieražām,
kultūrvēsturiskā aspektā ir jāuzsver, ka šie dzeršanas cēloņi notiek kā sabiedrības kārtās meklējami arī smagajos sociāli-ekonomiskajos apstākļos. Vispirms jau rūpniecības attīstītākajās valstīs, 1901. ceturksnīkā Amerikā un Lielbritānijā, kur veidojās šie industriālie strādnieku rajoni, kur arī radās vienīgi sociāli higiēnas veselības problēma. Kopumā lielais Latgo patēriņš tika uztverts kā acīm redzama zīme sabiedrības funkcionēšanas traucējumiem. Tātad šī atturības kustības dzimtene, organizētas atturības kustības dzimtene bija ASV, tieši šajā zemē biedrības sākotnējiem darīdzniekiem priekšgalā alkohola lietošana nosodīja kā morālu un fizisku imidžu, pretēji pirms tam pastāvošiem uzskatām par alkoholu kā veselību un joslas veicinātāju. Un tika uzsvērta šī dzeršanas postošā ietekme saistība ar nabadzību un vārdarbību. Un tad biedrības. Šo viedrību atrīt viedrību darbību un to strauji augošais skaits, kur 1920. Gadiem vēlāk izskatās arī Eiropas zemēs, un līdz 1920. Tika pasludināta galvenās pamatēzes alkohola lietošanas postošo ietekmē. Tātad alkoholiskā nabadzības, trūkuma, amorālas uzvedības un slimību raisītājs. Un jau 1930. Gados aizsākās atrības kustības dažādās zemēs, veidojās šīs pirmās biedrības, un jau 1900. Vidū veidojās pirmās starptautiskās pretalkohola organizācijas, tāds kā Labtempliešu ordens, tā Zilais krusts un Pasaules kristīgo sieviešu atturības vienība. Un šīs organizācijas centās globālā mērogā apmodināt sabiedrības sirdsapziņu un pievērsties alkoholismu problēmas risināšanai. Tad pastāv viedoklis, ka atturības kustība bija viena no pirmajām nozīmīgākajām globālajām kustībām cilvēces vēsturē. Pirmās latviešu atturības biedrības Vidzemes un Kurzemes gubernijās darbojās laikā, kad latvieši cēla savu kultūras un izglītības līmeni, kā arī pastāvību, virsījās uz ekonomisku un politisku pastāvību. Atturības biedrībām ir svarīga loma sabiedrības izglītības, kultūras, organizatorisko spēju izkopšanā un rūpēs par tās veselību. Un tieši šo biedrību izpētes darbs šodienā ļauj konstatēt konkrētas sociālas uzvedības normas, respektīvi saprast, kādi ir bijuši alkohola lietošanas iemesli, kādas bija sekas un kāds tika piedāvāts tam laikam atbilstoši risinājums. Un ņemot vērā to, ka alkohola problēma nekur nav pazudusi, viņa ir aktuāla arī šodien, tad varbūt šāds arī pagātnes pieredzes apkopums var palīdzēt atturības biedrībām un arī citām kultūra veicinošām biedrībām, ko darbībai mūsdienās. Tātad mūsu zemē vispirms savu luterānu mācītāju darbību iepazīstināja latviešu ar atturības kustības idejām, un tie bija centieni apvienot luteriskās vērtības un atturības kustības idejas, un tad rūpēties par abu tautu morāli, par tautas morāli un tikumisko stāvību. Un tieši latviešu nacionālās atmos darbinieki jau 1906. Gados bija tie, kuri savus rakstos centās norādīt uz alkohola lietošanas skaitīgumu no nacionālo ideju pozīcijām. Piemēram, Krišāns Valdemārs savus rakstos vairāk kārt latvieši aicināja lasīt derīgas grāmatas, ierīkot lasītājus un biedroties tādā veidā celt savu kultūras līmeni, nevis sēdēt kolos. Atturības biedrība izveidēja, tad bija nepieciešams kāds idejas pamatojums, un kura veidošana ietekmēja attiecīgā laika norises. 1902. Pusē latviešu nacionālās inteliģences darbinieki bija galvenokārt darbojās pilsētvidē. Tā bija vai Rīga, vai Maskava, vai Pēterburga, kur jauna moderna ideja klāsts bija ļoti daudzvērtīgs. Un tad priekšplānā jauniešu laikā izvirzījās šīs liberālās nacionālās idejas, bet jau vēlāk jaunās strāvas ietekmē šo ideju, ko vidi papildināja arī sociālās idejas. Un tieši šo dažādu, varbūt pat pretrunīgo ideju ietekmē veidojās pirmās latviešu atturības biedrības un veidojās šo biedrību pamatojumus. Un tad atgriežoties vēlreiz pie šīm ideju ietekmēm, tad jāsaka, ka kreisto ideju baudošas atturības biedrības, viņa šī darbība vēsturiski bija orientēta uz pirmām kārtām uz to, kuras augstu strādīju šķiva, norādot, ka alkoholismu cēloņi meklējām pastāvošajā kapitalistiskajā sistēmā. Savukārt tās atturības biedrības, kas darbojās vairāk uz kristīgi evaņģēliskiem pamatiem,
Viņas būšu pretēji uzstēti šie alkohols un dzēloņi ir cilvēku grēcīgā daba un cilvēku paškontrolas trūkums. Bet autorības biedrības, kas savā darbā pievērs pastiprināt uzmanību savu biedru kultūras līmeni celšanai, tās kaut pārliecība, ka izvēle par labu kultūras aktivitātiem cilvēku radinās atsacīties no alkohola lietošanas. Tātad dažādu uzskatu pautošu autorības biedrības vienoja tas, ka visas atzina izglītības nepieciešamību daudz tālākai attīstībai. Un tieši savu izglītību veicināšanu darbības formām, pīkojot priekšrocības, otrkārt izdodot literatūru par atturības kustību, šīs atturības biedrības darbojās sabiedrības labā. Un tad šīs biedrības, atturības biedrības, deva iespēju saviem biedriem brīvo laiku pavadīt biedrību bez alkohola lietošanas, izglītoties un paplašināt savu redzesloku. Apmetēt lekcijas, prieklasījumus, teātri izrādes, koncertus, kā arī līdzdarboties šādu pasākumu organizēšanā. Atturības biedrība būs kā vairums sabiedrību biedrību radīja iespējas cilvēkiem izskot savu pašu iniciatīvu, tādā veidā veicinot pašus uzlabot, censties uzlabot savu dzīves apstākļus. Biedrība darbība izglītības un kultūras jomā atbild tālāk biedrētām prasībām un popularitātei sabiedrībā. Un atsevišķi atturības biedrību gadījumā, darbības gadījumā varam runāt par apjomīgām pozitīvām izmaiņām, sekmēm ar konkrētas vietas, arhitektoniskās, kultūrāli izglītojošās pārvērtības. Tad runēju par Milgrāvi bezalkoholu biedrību Ziemeļblāzi. Un šīs biedrības piemērs, protams, viņš bija tāds skaists izņēmums ar citām atturības biedrībām, bet kas tad ir šis skaistais izņēmums dāmas un kungu? Un tad vienā no šādiem skaisti izņēmumu izpausmē, mēs šodien atrastam sapulcināti šajā skaistajā namā, kuram ir ļoti raju vēsturi, un ko Latviju tautai cēlas dižais mecenāts un prasmīgais fabrikants ir, kā teikt, mūsdienās uzņēmējs Augusts Dombrovskis. Tātad nedaudz par to, kas tad te īsti notika 20. Gadsimta sākumā. Vietējo Milgrāvi ir augstāģētas stādie, kā arī citu iedzīvotāju izklaides vajadzībām sapulcinājumā tika nodibināta Milgrāvi saviesīgā biedrība. Tas notika 1902. Gadā. Jo drīz tā pārtaka par Milgrāvi bezalko biedrību Ziemeļblāzi. Tā bija kā erekcija, sabiedrības erekcija, ka nepieciešams risinājums šeit esošajam alkohola lietošanas postam. Un tad šīs saviesīgās biedrības priekšnieku un kopkopnieku Augustam Broski ierosinājums bija pirmā aktivitāte, sociāla-ekonomiska aktivitāte, vecmogrāfija, kuras tika īstenotas ar mērķi uzlabot savus viņu piedarošos kopzādētos strādniekus, smagos dzīves apstākļus, kā arī celt viņu kultūras līmeni. Un tad biedrības Ziemeļblāzi darbība balstījās uz savu biedru izglītības centienu veicināšanu, kas arī izpaldās šajos divos virzienos. Izglītošana rīkoja attiecīgas lekcijas, seminārus, priekšlasījumus, kā arī piedalīties un rīkoja dažādas apturības, ja pretalkohola izstādes. Un tāpat tās arī izdodot dažādas pretalkohola rakstura literatūru gan bērniem domāt, gan arī pieaugušajiem. Un arī šīs biedrības darbība kalpoja kā sabiedrības kultūras centra vietējiem Mangaļu pagasta iedzīvotājiem. Un šis kultūras centrs, ja vide bija veidojusies pateicoties biedrības izveidz iniciatora Augusta Dombrovska mecenātiskajam izpausmēm. Un tad līdz pirmajam pasaules karam viņš savas tautas labklājībai un izglītībai bija ziedojis vismaz pusmiljonus rubļu. Īstais apjoms saskaitīt nav iespējams, bet ir aptuveni aprēķini, kas saistās tieši konkrēti ar Ziemeļblāzi, ar namu celšanu, ar skolu iekārtošanu, parku izveidi, kā arī ar izglītības fondu izveidi. Tas viss ir aptuveni mērķis pusmiljonus rubļu, kas tiem laikiem ir fantastiski. Un tad biedrības darbībai, pateicoties šim atbalstam, tika izveidot lieliskās tautas nams, parks, skola, bērnudārs un kultūras un mākslas darbinieku mansiņu, jebkurnieku nams. Un šī radītā, atļaušos lietot svešvāru infrastruktūru, savienojumā ar Augusta Dombrovska saviesīgās darbības pieredzi, kas tika būt Rīgas latviešu biedrību, ļāva efektīvāk sasniegt biedrībai savu darbības mērķi. Diemžēl biedrības darbības turpmāk attīstīt pārtrauc pirmais pasaules karš. Starpkara periodā biedrība centās turpināt pirms kara iesāktos darbības virzienus. Un vispār, ja mēs tādus runājam
iespējami skatkaru periodā, tad jāsaka, ka pēc Latvijas republikas dibināšanas latviešiem radās pirmo reizi iespējas veidot un noteikt alkoholu politiku valstī. Un 1924. Gadā, 24. Decembrī, ir pieņemts šobrības apkarošanas līgums, un tas deva 50 regulējumu. Tas formulē valsts attieksmi pret alkoholu kaitīgo ietekmi. Un likums skaidri noteikts alkoholu lietošanas, gan arī tirdzniecības ierobežojumus, kā arī soda apmērus. Un jāpiebilst, ka aiz Somijas Eiropā šis bija otrs tīrākais alkoholu lietošanas un tirdzniecības reglamentējošos likums. Praksē, ka sabiedrības attieksmi pret alkoholu lietošanu bija atšķirīga no likumā noteiktajām normām, ko apstiprināja vairāk kārtēm īstenošie likuma satura grozījumi jau 1927. Gada decembrī. Tāpat tās arī valsts un pašvaldību attieksmi atturības kustības pasākumiem bija nepietiekoši. Tādā apmērā kā to būtu vēlējušies redzēt atturības organizācijas Latvijā. Biedrības iemeklā starpkārt periodā aktīvi izdarbojās atturības kustības veicināšanā Latvijā, un šī infrastruktūra, kur jau minēju, ļāv iesaistīties šīs kustības darbībā un aizņemt īpašu nišu atturības teātru un kino repertuāru izrādīšanu. Politiskās pārmaiņas Latvijas republikā pēc 34. Gada arī ietekmēja bezalko biedrības iemeklās un darbību. Un kopš 20. Gadsimta 30. Otrās puses tās darbība bija tāda vairāk izteikta lokāla, vairāk koncentrēties uz vietējo saviesīgo kultūrālo pasākumu rīkošanu. To noteic gan biedrības nepieciešamību uzturēt šo krāšņo namu, gan arī turpināt šīs saviesīgo pasākumu tradīcijas, kuras bija iedzīvinājums ar Augustam Brauksas. Un tad laika posmā 1904. Gada, kad tika dibināta biedrība dienvidu, līdz 40. Gada vasarai, šī biedrība bija vietējā mērā sabiedrības dzīves veidotāja. Biedrības darbībai bija liela loma kultūras dzīves attīstībā Vecmugrāvī, kā arī apkārtējās apdzīvotajās vietās. Tad formāli biedrība turpināja darboties un sabiedrības labā līdz pat 1940. Gada rudenī, kad biedrības nams un īpašums tika formāli nacionalizēts. Kādēļ formāli? Tādēļ, ka kā var nacionalizēt lietu, kas jau pieder tautai. Jo to savā testamentā Augustam Brauksas bija noteicis, ka šis nams nepieder nevis biedrībai vai viņa ģimenes locekļiem, bet viņš pieder no mīļajai Latvijas tautai. Jāuzsver, ka līdz biedrības izveidēja vietējiem Antaļu pagastu iedzīvotājiem, praktiski nebija nekādas iespējas kultūrāli atpūsties un īpaši svarīgi. Īpaši arī jāuzsver iesaistīties šādas atpūtas organizēšanā. Šo iespēju daļa vietēja piedzīvotāji, kas vēlējās kultūrāli lauktu mainīt ikdienas paradumus, tad arī prasmīgi izmantoja. Biedrība Zinēglāsa kļuva par sabiedrisku vietu, kurā uzstājās izpaldās latviešu inteligence, kas kalpoja par paraugu vietējiem piedzīvotājiem. Teātris, skolas, kino, bērnu un dārdas svētu priekšlasījumu sporta spēles, visu, ko organizē biedrību kļuvu par vietēju piedzīvotāju, izglītojošā izklaides iespējām vairākās paudzes. Un kaut arī biedrības darbība saskārās ar dažādām grūtībām un problēmām, tā kā īstenībā nepilns 40 gadus izveidoja un nostiprināja savas tradīcijas. Un tradīcijas tādā mērā, ka tās kaut kādos aspektos ir dzīves arī šodien. Tātad, piemēram, bērnu svētku svinības, kuru vēsturiskās saknes Vecmugrāvī jau sniedzās pagājušo gadsimtu sākumā. Tātad, noslēdzot, jāsaka, ka padomu okupācija pārtrauc, bezvalko biedrības iemeklās pilnvērtību darbību, sākumā tās vienkārši iejaucoties tās darbībā, ieceļot sev uzticamus manipulējošus valsts locekļus, bet pēc tam, kā es jau minēju, rudenī nacionalizējot biedrības rīcību esošo īpašumu. Un visbeidzot arī aizliedzot biedrībai savu darbu. Tāpat arī Vācu okupācijas laikā 1943. Gada jūnijā ir tā formāla zemēklasma atļāva darbību atjaunot, viņa ir atgriezis, viņas īpašumā atgriezis šo skaisto namu, bet ar nodomu, ka biedrība būs jāmaksā nodomu par šo namu lietošanu. Taču jaunie politiski apstākļi un arī cita vēsturiskie notikumi nedāva biedrībai tālāk attīstīties. Nu, ko
okupācijas, vietīgi darbība tika atjaunot, un tā tika atjaunot ar 1889. Gada 5. Februārī, kas jau faktiski jau ir mūsdienu vēsturi, un ar to būtu jātais jauns priekšpasījums. Un tad savākot ikdienā tempumā, tad atturības kustība, atturības biedrības, viņas spēlē būtisku lomu, līdzās citām vietībām, latviešu kultūras un izglītības centiena veicināšanā. Tas ir īsumā, visu paldies un cilvēmēs. Paldies!